Sveiki! Ar jums kopā esmu es atkal Ghost DK. Nu, šī jau ir mana, nezinu pēc skaita vairs pamācība, kurā jums parādīšu, kā uztaisīt pašiem savu heideri, web heideri, vai kādu savādāk bildi, vai, nu, vai apvienot bildes. Nu, vienvārds sakot tā, jā, darbosimies ar Photoshop CS4 versiju. Viss, ko es darīšu, ir arī iespējams uz CS3, CS5 versijas, tā kā atšķirības nav, bet, nu, es esmu pieredzis, nezinu, kāpēc CS4 esmu nopičājis un darbojies, tāpēc arī atstāšu uz CS4. Pats iemācījos šo diezgan nesen, tāpēc jums tikai parādīšu principu, kā to izdarīt. Neteikšu, ka es esmu pats baigi labais tur Photoshop makers vai vēl kaut kas, tāpēc jā, neņemiet ļaunā, ka tur nav baigi kruti vai vēl kaut kas. Tikai ieskatu un paši varēsiet pēc tam cīnīties un mēģināt. Tā, atvērām Photoshopu, ņemam failu. New, tā nosaukuma, paņemsim headeris, tā, es taisīšu headeri weblapai, tāpēc reiz arī headeri izmēru uzlikšu kā weblapu 780 uz 900, width ir platums, height augstums, tā, 780, 900, atstājam background transpert, ok, tā, jā, un arī nākošajos video parādīšu, kā uz Photoshopa uztaisīt weblapu, nu, tādā līmenī, tādā, saprotiet, tā, izveidosim backgroundu, tā, ok, šādi, jā, aizmirsims apstāstīt. Šeit apakšā kreisajā pusē stūrītī ir divu krāsu paletītes. Uzspiežam uz vienas no viņām, uz pirmās, kas stāv. Un izvēlamies krāsu. Nu, es paņemšu palāku. Es jau paņēmu. Un pēc tam jums defaultā stāvēs gradient tool. Varat arī izmantot to. Un šis jums iedos iespēju tā. Sākuma krāsa ir pelākā, apakškrāsa ir baltā. Ja jūs piespiežat peles taustiņu un novalkat pāri līniju, palaižat vaļā, viņš jums sākumu pelāku, apakša balta. Bet šajā gadījumā es gribu visu pelāku, es uzspiežu visu viņu pelāku, otro peles taustiņu uz gradiāru. Un Paint Bucket Tools. Līdz ar to, uzspiežot uz laukumu, mums ir viss palāks. Tālāk, vajadzēs atrast bildes. Bildes vajadzētu meklēt tādas, kas ir daudz maz pēc krāsām, ne pēc krāsām, bet lai būtu malas, daudz maz vienādas bildēm. Nu, vieglāk vienkārši būs apvienot viņas. Tā, viena man būs šī, no Resident Evil 4, ja nemaldos, spēles, baigi labā spēle, piektā vēl labāk, tikai neesmu vēl gluži paspēlējis viņu, un, tā, Hitman, nē, F4, dead, paņemsim, un šo, tā, es resēžošu bildes uz headrim attiecīgo izmēru. Tā kā mēs liksim divas bildes headerim, būtu labi, ja vienas bildes izmērs būtu puse no weblapas platuma. Tā man bija 780, tā tad es likšu 390. Un platumu headerim mēs gribētu 200. Ok, tā. Un šitam tieši to pašu image size. Image resize, vai kā tur bija size. Un. 390 uz 200 pikseļiem. Ok,
Tā, jā, var gadīties, ka jums vizuāli viņš parāda mazāku izmēru, bet reāli viņš ir tas, kā viņam vajadzētu būt. Tā, paņemam, izvelkam viņu ārā, uzklikšķinam, piespiežam, paturam un izvelkam. Tā, nominimizējam. Tā, paņemam pirmo bildīti un ievelkam viņu iekšā. Tā, nominimizējam un ar otru tieši to pašu izdarām. Un ievelkam. Tā, redzat, bišķi kompas lego, bet tas nekas. Tā, kurā pusē? Labi, es likšu šeit viņu. Tā, un otru bildīti otrā pusē attiecīgi. Tā, ir. Tālāk paņemam bildi numuru 3, layer 3, vai arī vienkārši varam pārrakstīt labā puse, un šito varam uzrakstīt kreisā puse. Tā, paņemam labo puses bildi, galvenais image, adjustment un match color. Atvarās lodziņš, kur pašlaik neko nebīdam. Apakšā ir rakstīts source. Izvēlamies mūsu headeris. Ja jūs nosaukumu nenomainījāt uz header, tad tur vajadzētu būt nightle 1 vai kaut kas tam līdzīgs. Rekur, man augšā testurītī ir uzrakstīts headeris. Tātad es izvēlos headeris. Un kreisās puses bildi, tā kā mēs paņēmām labo, mums vajag kreiso pretēji. Tā, un tagad spēlēmies ar šiem te tā krāsu apmēram šādu. Un feidu. Nē, es viņu negribu tādu. Nu, apmēram šādu. Ok. Paņemam kreiso pusi. Image tieši to pašu. Adjustment, match color. Headeris un labo pusi. Un tieši to pašu padarām. Pavalkam viņu pa labi, pa kreisi. Pastāvimies, kā mums labāk patīk, kā būtu tuvāk vistas. Nu. Jā, bildes. Galvenais vajag atrast piemērotas bildes. Tad jau viss tā lieta aizies. Varbūt man nav gluži piemērots, jo man te beidzās ar melnu un te ir kaut kāds zīmējums. Lai gan es, ja pataisītu tumšāk, tad varbūt viss tas iznāktu normālāk. Tā, nu, atstāsim apmēram šādu. Un aizdosimies labo pusi. Match color. Headeris, kreisā puse. Tā, nu, ja mēs uztaisim viņu, ui, tumšāku. Sarkanu mums viņu nevajag. Tā, beidu. Sarkans, vai tas man kretinē? Viņš mums ir... Ka varat paspēlēties paši, pastīties. Nostāšu šādu un bišķi pielabošu vēl kreiso pusi. Match color. Enderis. Labā puse. Gandrīz. Šitas jau būtu attiecīgi. Attiecīgi tuvu viens otram. Tā.
Tālāk mums vajadzētu trešo bildi. Protams, šito F4D varam noņemt nost, bet mēs jums parādīšu, kā to izdarīt. Viņas ņemtas kādai bildei kaut kas rakstīts. Tā, izveidojām jaunu lejeri. Šeit apakšās labajā stūrītī Create New Layer. Un izvēlamies brush tool. Tā, izvēlamies lielumu. Paņemsim 83. Krāsu. Melnu. Vai vienkārši D piespiešat. Un viņš automātiski uzliks jums melnu. Un te vienkārši aizkrāsojam viņu ciet visu. Not šādi. Tā. Tā, un augšā arī varam kaut ko aizkrāsot, cik kaut kas mums nepatīk. Tā. Tad varam apstīties, kas mums ir sanācis. Nospiežot. Ja gribam redzēt mūsu krāsojumu, aiztaisam bildes tie. Lai mūsu krāsojums. Ko es izdarīšu, nodzēsīšu te nost, lai būtu taisnas. Tā. Lai gan man nevienmēr šitas sanāk. Viekat. Tā, pastīsimies. O, šito ārā. Ideāli. Ideāli. Vo tā. Nav vairāk mūsu left 4D. Tā. Tālāk mums vajadzētu vēl vienu bildīti. Attiecīgi. Tā. Nu, es paņemšu nevis bildīti, bet nu kaut kādu tekstu, pieņemsim for the game vai kaut kādu tādu bildīti. Nu, man ir Kyber Sports. Gribētu pamēģināt ar šo. Tā. Varam arī pieņemsim šī bilde man valkās tādā stilā. Tāpēc es viņu varu paņemt ar edit copy, ja iet šeit un edit paste. Bet ja jums ir parasta bilde, tad arī resaizojam viņu pa izmēriem 390 uz 200, lai viņi būtu nu, daudzmas centrā. Un tad daram sakojušo. Ievalkam viņu iekšā. Ai, kur ir layers? Tā, novalkam viņu uz zem mūsu bildes, lai viņš mums būtu virs viņas. Un attiecīgi šādi. Tā, noliekam viņu. Protams, arī varam atstāt šādi viņu, bet es tā nevēlos. Tā, bildes esam ievietojuši un uzspiešam add layer mask. Tas būs apakšā no kreisās puses trešais. Izskatās kā bildīt, kad varētu nosnapot. Tā, un brush tool. Uzspiežam D. Tā, nevajag man baltu, vajag melnu. Tā, cancel. Bultiņas tēra, varam nomainīt melnu. Un varam padzēst nost. Lieta tāda, ka viņš nedzēš nost, bet atklāja zem šī kaibersporta apakšējo bildi. Līdz ar to, tā, mums vajadzētu brašu un bišu mazāku. Paņemsim, cik mēs maziņšu ort. Tā, būs vēl pa lielu. Nu jā, vēl šī tādu. Un pēc saviem ieskatiem varam nodzēst noskādu daļiņas. Tā, kaiber. Tā, paņemsim vēl mazāku. Tā, tas jau bišu pa maz. Daudz. Ot. Un te vēl kaut ko padzēsīsim. Šādā stilā. Nost. Te varam visu viņu nodzēst. Nost. Varbūt nevajadzēja visu. Taču es nodzēšu. Ctrl Z. Jā, viņam backspace baigi mazais ir, tāpēc nu labi, tā paņemsim, nodzēsīsim masku un uzliksim vēl vienreiz un te vēl vienreiz padzēsīsim nos nevajadzībā mums.
Iegriezumiņu. Kaimer. Štās pusīdes. Tā. Te varam kopā. Tā viegli nodzēs nost. Tā, kaimer. Šeit varam. Vot, kaimer sports. Protams, pēc tam varam arī iet image adjustment match color, izvēlamies headeri un izvēlamies no jebkuru no labās vai kreisās bildi. Nu, apmēram šādi izskatās mums. Un re, kur ir mūsu web lapas headeris, tā teikt. Bet. Iekš headeri neiesaku atsākt šitos, nu, šitās te maliņas ārā. Man labāk patīk, ka nav nekas ārā, tad vieglāk tā kā meņu un visu pārēju uztaisīt. Tā kā tā, nākošajā video parādīšu, kā uztaisīt headeri, backgroundu, footeri apakšā, sadalīt pa šitiem sidebāriem un mainconnect, kur news raksts no vispār. Un. Tad arī parādīšu, kā tur izlabot skriptu un tā tālāk. Nu, ceru, ka kādam noderēs šis. Jā, tā kā nekā sarežģīt nav. Pats iemācījos caur video pamācībām, tāpēc vēl apgūstu visu šo. Un ceru, ka kādam, jā, noderēs. Sveiciens arī mūsu galvenajam vam adminam, Zivertam. Tā kā tā, turās un lai jums veicās. Davai čāņi pagaidām.